Man sauc Marija, es esmu no Ukrainas, man 11 gadi. Man drīz ir 12 un es esmu Gleba māsa. Tu visu saproti? Jā. Un tev izdodas arī lasīt latviski? Jā. Glēbu savā grupiņā uztvēra kā tādu misijas darbu. Viņš kā mazs zēns varbūt neizjūt nemaz to karu, bet caur viņu es mācīju bērniem līdzcietību. Mums bija brīnišķīga 4. Māja nodarbība, kurā mēs bērniem stāstījām, ko drīkst un ko nedrīkst, tad, kad ir karš vai tad, kad kāds tev kaut ko vēlas atņemt, piemēram, valsti. Jo viņam sešgadniekam liekas, nu kā, viņš atņēma manu mantiņu, es lieku pa degunu. Un tad mēs mācījāmies tos veidus, kā panākt savu, neliekot pa degunu. Tātad var sakot, kā izslēgt to, lai karš nu, nav pašsaprotams. Kurā pilsētā jūs atrodaties? Latvijā! Pilsētā! Talsos! Tieši tā Talsos! Acis, ausis, kājas, rokas, tad ir viens, viens, divi mēs varam vēl. Un viens, viens, divi. Ā, tu gribi šitā, jā. Talsu bērndārzā Sprīdītis šodien ir īpaša diena. Mazie un netik mazie mācās par to, kā glābt un glābties. Ja starp viņiem būtu ukraiņu zēns Gleps, viņš vienīgais zinātu, ka ugunsdzēsēji ir neaizstājami arī tad, kad ir uzlidojumi. Jo viņi pirmie ierodas, lai dzēstu, lai glābtu, lai pārmeklētu drupas. Bet Gleps šo dārziņu pabeidz pavasarī. Un tagad mācās tepat netālu, skolā. Latviski, protams. Pagājušā gadā, pašā rudens sākumā pie mums sāka mācīties ukraiņu zēns, Gleps. Sākums bija diezgan grūts, jo Glebam nebija laba pieredze Zviedrijas bērndārzā. Tur viņam nekas nepatika, viņš nevarēja iemācīties valodu. Tāpēc sākums bija tāds, nu kā jau daudziem bērndārza bērniem ar asariņām. Bet Glebs ļoti ātri pierada, jo mūsu grupiņā bija tādi sportiski zēni. Un Glebs arī ir tāds sportisks un viņam viss ātri iepatikās. Un viņam arī ļoti tādas... draudzīgas, viņš ir tāds ļoti draudzīgs, līdz ar to nu, viņš nav konfliktu meklētājs, viņš māk draudzēties. Un mēs sākām mācīt latviešu valodu, Glebam ļoti ātri izdevās, viņš iemācījās līdz gada beigām, Gleps runāja latviski. Mācīja to arī savai māsai, kas tajā laikā mācījās 6. Klasē, un arī mammai, pat autobusu pieturā, viņš mācīja viņām runāt latviski. Bet ko Gleps atkal atnesa mums? Gleps iemācīja mums... runāt par karu. Mēs bērndārzā grupiņā izveidojām diskusiju klubiņu. Katru dienu pēc pusdienu pagulēšanas mums bija līdz launadziņam diskusiju klubiņš. Ar noteikumiem, ar saviem jautājumiem, kuri katru dienu bija aktuāli mums. Un mēs ar sešgadniekiem, septiņgadniekiem runājām par karu. Un, tas nebija tādā izpratnē, ka mēs uzskaitījām katru dienu šausmas, kas notiek karā. Mēs vairāk runājam par netaisnību, kāpēc tā notiek un kā tā drīkst vispār notikt. Mūsu dārziņā ir svarīgs bērna viedoklis un doma. Ne tikai iemācīt burtus, ne tikai iemācīt ciparus, jo... Nu, būsim reāli, bērni taču iemācās lasīt, bērni iemācās saskaitīt līdz 10. Bet mums ir svarīgi, ka izaug personība, kura prot par sevi pastāvēt, kura prot sevi aizstāvēt un kura prot tās savas īpašības, kas ir viņā tādas spilgtākās, prot tās lietot. Un tāpēc jā, šodien mums bija ugunsdzēsības un drošības apmācības, kur bērni iepazīstās katru gadu ar to, kas ir aktuāls, ar atgādinama 112 un visu pārējo. Pavasarī mēs dodamies uz ugunsdzēsējiem izmēģināt visas šļūtenes. Un tas, manuprāt, rada ne tikai tādu drošību, ka mēs esam drošībā. Nu, bērns jūtās drošībā, jo par viņu rūpējas šie visi dienesti. Bet arī, ka es pats esmu viņiem svarīgs. Viņi par mani rūpējas, jo es esmu viņiem svarīgs. Viņi nāk pie manis, es varu iet pie viņiem. Un tas veido tādu... Nevis plaisu starp šīm institūcijām, bet es esmu viens no tiem, kurus sargā, un es varu būt tas, arī kurš sargā.
Gleba audzinātāji uzsver, ka bērndārzā pats svarīgākais ir bērns, tāpēc Glebu netincināja, ko viņš karā pieredzējis. Šeit Glebs bija viens no grupas bērniem, kas gatavojas skolai. Gleba mamīte ir tāda ļoti emocionāla. Mēs nerunājām ar Gleba mammu par karu. Mēs runājām par Glebu, par to, cik Glebs ātri iejūtās, un mamma bija ļoti, ļoti sajūsmā par to, cik Glebam te ļoti patīk. Jo mums bērndārzā ir likums, mums interesē bērns. Mums vairāk ir viss skatas no bērna skatu punktu, un tāpēc to, ko Glebs mums stāstīja, to mēs zinām. Taču tieši Glebs iedvesmojis Mariku aicināt palīgā audzēkņu mammas un tētus un visiem kopā sagādāt siltas drēbes bērniem Ukrainā. Tās ir siltās cepurītes, kuras iestājoties augstajam laikam noteikti būs noderīgas. 1, 2, 3, 4. Būs meitenītēm, būs arī puisīšiem. Un viņiem ļoti patīk, jo mums mazījiem jau arī patīk. Katru gadu oktobrā pirmā, otrā nedēļa ir labo darbu nedēļa. Un mums ļoti loģiski mūsu bērnu dārzam ir šī sasaiste ar Glebu. Un tāpēc, jā, karš kaut kur notiek. Karš ir kļuvis par fona troksni mums visiem. Bet joprojām aktuāli tas notiek. Un ir bērni, kuriem salst. Kuriem ir grūti, kuri katru dienu dzīvo ar šo. Un tāpēc mēs sadarbībā ar Talsnovada pašvaldību, kuriem ir sadarbības pilsēta Čortkiva Ukrainā, mēs negribējām, lai tas izplūst pa visu Ukrainu. Mēs gribējām, lai tas ir konkrēti vienā pilsētā, konkrēti vienas kādiem konkrētiem bērniem. Un Čortkiva mums atrakstīja vēstuli, ka viņiem ir 7 bērnu dārzi, ka viņiem ikdienā bieži ir elektrības pārāvumi, kas atkal nozīmē, ka viņiem nav kur uzlādēt kādas lietas, viņiem trūkst siltuma. Un tad mēs vienkārši, tas bija loģisks solis, mēs, mūsu bērnu dārzi, bērni bērniem, mēs gribam iepriecināt, sasildīt bērnus Ukrainā. Mēs aicinām ziedot to, kas ir vajadzīgs jūsu bērniem. Tieši tāpat attīstošās rotaļlietas. Tas ir sporta inventārs, bumbas, kādas sporta ierīces. Mēs, protams, aicinām arī kādus lielākus ziedotājus. Ja jums ir kāds ģenerators, kurš darbojas un ražo elektrību, mēs būtu ļoti priecīgi un sadarbībā ar Tavs pilsētu mēs arī nogādātu viņu Ukrainā. Bet cik tad var runāt par Gļebu bez viņa paša? Ejam pa taciņu uz skolu ciemos, pie Gļeba un pie Marijas viņa māsas. Un, protams, arī Marija runā un mācās latviski. Zinat, kurā klasē ir Gļebs? Jā, pirmajā C. Čau, Gustu, jums ir jāiet tur tā kā uz... Čau, Valti! Jā, un tad pirmā C, principā, Irīnas klases. Es varu uzmanīt Labi. Viņai. Nu, mēs esam vienkārši klāt, un mēs iesim pie viņas. Labi, labi. Es to labi. Atā, Valtiņa. Nu, tad, kad es biju Ukraina, sāks tur piu. Mēs aizbraucam uz Poliju, pēc tam uz Zviedriju, un pēc tam no Zviedrijas uz Latviju. Es zinu, ka Zviedrijā negāja baigi viegli Glebam. Kas jums tur nepatika? Visi runā par kaut kādu citu valodu, es kaut ko nesaprotu. Un, nu, jā, visi runā... No zviedru valodā, vai jā. Ne? Nu, bet Latvijā visu nav latvistu. Jā, bet nu, latviešu valodu var saprast viegli. Es jau sapratu, bet man zviedrija valoda zina tikai no 0 līdz 10 skaitīt smāku. Kā tu mācījies latviešu valodu stāst? Tad, kad es tikai atbraucu vasarā, man sākumā bija repetitoru pa latviešu valodu. Es gāju, es tur kaut ko mācījies un man bija viegli, tāpēc, ka mana oma ir no Latvijas un viņa man palīdzēja. Kā tu teiki, ko vajag sūtīt uz karu, bet bērniem? Bērniem? Nu, mantas, kaut ko, nu, drēbes, tāpēc, ko ļoti vajadzīgi, tāpēc, ko tagad nav. Vēl kaut ko, nu, ja tu esi slims, tēju, piemēram, tāpēc, ko ļoti vajadzīgi ūdens, kaut ko paēst. Tu visu saproti? Jā. Un tev izdodas arī lasīt latviski? Jā. Jā? Gļebam Latvijā ir daudz draugu, jauno bērndārza laikiem. Olivers, Jānis, Amelija un Vals. Mm-hmm. Kur viņi tagad ir? Skolā. Ir tavā klasē vai citās? Citās. Tam klasē ir jau kādi draugi. Mm. Nu, pastāsti, kā viņus sauc. Jorans,
Jānis, un Klāf un Miķa. Mm-hmm. Kāds tev patīk vislabāk stundas? Kurās tev viss padodās? Sports, stāpazinības un matemātika un latviešu valoda. Kā skola tur nevar gulēt, tur vajag ļoti daudz mācīties. Vai skolā drīkst spēlēt futbolu, jo tev ļoti patika spēlēt futbolu? Ārā jā. Drīkst, ārā drīkst. Bet Marija sapņo par psiholoģis darbu. Modeli vai kaut ko, psihologs, piemēram, nu man ļoti patīk psihologs. Kādi plāni? Jūs paliksiet Latvijā? Varbūt paliksim Latvijā, bet varbūt brauksim uz Ukrainu. Nu, vasarā. Mēs tur nepaliksim ļoti ilgi, mēs brauksim atpakaļ. Tu noteikti dzirdēji visu tās gaisa, trauksmes un visu. Jā. Tas nav šausmīgi bail, kad tu zini? Tā ir. Mums, tad, kad bija sirena, mēs aizgājām tur dušā. Mēs gaidām, viss beigsies pēc divām stundām. Mēs nākam atpakaļ, vēl pēc divām minūtēm atkal, un mēs atkal aizgājām. Mēs tur gulējām visu nakti. Dušā slēpāties? Jā, jā. Jo tur nebija logu, kur trāpīt, jā? Mhm. Es vadīju vienu pasākumu, kas pāris dienas pēc tam, kad Ukrainā sākās karš, tādu atbalstu pasākumu Talsu pilsētā. Un man bija tā sajūta, ka mums ir jābūt, ka spēks rodas dūrītē, bet dūrītē ir 5 pirksti, un katrs ir svarīgs, lai tā dūrīte izveidotos. Un ka Ukraina ir tā dūrīte, kas cīnās, bet mēs varam būt tie pirksti, kas tad arī sakļaujās ap viņu un ir tas spēks. Un tāpēc, lai kas mums ar apnicis vai neapnicis vai vēl kaut kā, mums ir jābūt tiem pirkstiem, kas palīdz tai dūrītai savilkties. Es domāju, tas, ka viņš pierada pie mūsu bērndārs tik ātru pie svešas valodas, pilnīgi svešas valodas, es domāju, ka tas ir viņa tā spēja neatlaidībā, es izdarīšu, es paveikšu. Viņš ir arī tāds ļoti... Tā nav rakstura īpašība, bet viņš ir ļoti gaišs. Viņš ir ļoti gaišs bērns. Viņš ir gatavs uzņemt un ņemt. Tā ir arī viņa tāda spēcīgā īpašība. Un viņā ir arī tāda ukraiņa neatlaidība, par ko runāja Jana. Viņš ir neatlaidīgs, viņš izdarīs līdz galam. Un es atceros, kā viņš pirmajā, otrajā nedēļā centās mani apmānīt, ka viņam sāp vēders un ir jāzvana mammai. Jo viņam tik ļoti sāp tas vēders, kad ir jāiet mājās. Es gandrīz uzķēros, bet tad mēs izlīdzējāmies ar spēka vitamīniem, kas ir konfekša formā, ja? Un es teicu, ka tās ir tās īpašās zāles, no kurām pāriet vēders. Un tad, jā, tā kā Jefs ir neatlaidīgs, viņš tiešām cīnās par to, ja man sāp vēders, tu zvanīsi mammai. Tātad, ja es kaut ko vēlēšos, man atliek tikai kaut ko izdomāt un es izdarīšu. Sākumā man tiešām satrauca tas, kā piedzīt, ja tā var teikt, latviešu valodu, rakstīšanu, lasīšanu, kādas ir prasības pirmajā klasē, bērnam, kurš ar mani nespēja sarunāties, tik cik, protams, mana gada gājuma cilvēka spēja sarunāties krieviski. Un tas arī ir smieklīgi. Viņš man, tad, kad mēs jau sākām sarunāties latviski, un es tomēr centos viņam kaut ko skaidrot krieviski, viņš man teica, tu esi smieklīga. Jā, bet mēs panācām to, ka Gļebs runā, lēnām sāk lasīt latviski, matemātika Gļebam ļoti labi padevās, un tā ir internacionālajā valodā. Tā kā mēs ar drošu sirdi palaidām Gļebu skolā, jo viņš absolūti nebija vājākais posms mūsu grupiņā vai vājākais, par kuru sāpēt sirds, ka viņš netiks galā. Lai viņš to, ko viņš visu ir ieguvis dzīves laikā, šobrīd savas mazās īsās dzīves laikā, Zviedrija, Latvija, lai viņš to visu paņem sev kā tādu bagātību un tad dara lielas lietas. Varbūt nav pat svarīgi savai Ukrainai, bet lai viņš vienkārši dara lielas lietas, kuras nes kaut ko labu. Kad tu sapņo, tu sapnīšus redzi latviski vai Ukraiņu valodā? Ukraiņu latviski. Es jūs ļoti mīlu. Bučiņās.